Mūziķu grupas un apvienības no visas Latvijas pulcējās neretā, lai piedalītos spilgtiem piedzīvojumiem un radošām aktivitātēm bagātajā otrajā vokāla instrumentālo ansambļu saietā. Spītējot mainīgajiem laikapstākļiem un pat lietum, neretā viss notiek, uzsver pasākumu organizatori. Lietas tas jau nav no tiem traucekļiem, kas varētu aizbiedēt publiku, un kā redziet, arī dalībnieki šeit viss ir klāt, un esam priecīgi par to. Tas nekas, kas sanācis slabjais pasākums. Man mūzika ir jau no mazām dienām patikusi. Es sāku spēlēt ģitāru no 15 gadiem. Man tas es bez tā nevaru vienkārši. Tas ir mans dzīves veids. Vokāli instrumentālo ansambļu saietā neretu pārstāvēja divas grupas. Skatītāju atzinību iekarojusī Nereta un Neretas Jāņa Jaunsudrabiņa vidusskolas jaunie mūziķi Wild Pride, kas koncertu papildināja ar klasiskiem un latviešu ballēs iecienītiem skaņdarbiem un pat ar pasaulē populārākajiem Bryana Adamsa hītiem. Tikko spēlējāt, kā veicās? Es domāju, ka labi īsti lietus netraucēja, kas bija patīkami, bet es īsti nevaru tā komentēt. Protams, bija nelielas problēmas ar elektroniku, bet tas viss tika pārēc, viss ir kārtībā. Saietā piedalījās arī vokāli instrumentālie ansambļi no Jēkabpils, Līvāniem, Aknīstes un Salas. Pasākuma organizatori un dalībnieki ir pārliecināti, ka vokāli instrumentālajai mūzikai Latvijā ir nākotne, un tieši grupu kopā sanākšana ir tā, kas nodrošina pieredzes apmaiņu, kā arī profesionālo izaugsmi. Pirmkārt, jau tas dod tādu patīkumu sajūtu, ka Latvijā ir grupas, kas spēlē, kas ir ļoti jauki, un vēl varētu teikt to, ka dod pieredzi, jo var mācīties no citiem, jo it īpaši, piemēram, skatoties uz grupām, kas ir jaunāka vecuma, tad es varu saprast to, ka mēs līdz tādam līmenim arī varam izaugt. Lai arī šīs mazās grupiņas, kas varbūt nav tik slavenas un varbūt maz atpazīstamākas, ir sanāktu kopā un ar savām mūzikām priecēt arī visus pārējos cilvēkus. Koncerta starplaikos arī skatītāji veica dažādus uzdevumus, piemēram, piedalījās viktorīnās, saņēma pārsteiguma balvas un balsoja par viņu prāt skanīgāko ansambli. Šoreiz skatītāju simpātiju balvu ieguva mājinieki – ansamblis Wild Pride.